Edgara Vītiņa atmiņu stāsts par Haraldu Ozoliņu. Nenobijās. Haralds Ozoliņš ir īsts Latvijas patriots. Kad sākās tas briesmīgais laiks, viņš uzskatīja par savu pienākumu atrasties tur barikādēs. Savā postenī brāsā viņš ieradās 13. janvārī. Šis postenis atradās apmēram 400 metru no omoniešu bāzes. Haralds teica, ka skats tur bija drūms, bet par bailēm viņš esot aizmirsis. Viņš stāstīja, ka omonieši ir uzbrukuši neabruņotiem cilvēkiem. Bija gadījums, kad omonietis gribēja uzbrukt kādai sievietei, kura gāvis pāri tiltam. Kareivis piegājis viņai klāt un licis apstāties. Sieviete to nedarīja. Tad viņš pagāja viņai priekšā un gribēja iesist ar ieroču laidi. Sieviete teikusi, lai sit un parāda, cik zemisks un gļēvs viņš ir. Kareivis redzēja, ka sievietei nav bail un dusmīgi aizgāja. Haralds stāstīja, ka katru vakaru pulksten 23:00 viņi bloķēja tiltu. Dienā viņi to nevarēja darīt, jo pāri tiltam kursai tramvajs, bet pēc 11:00 pāri tiltam netika neviens. Viņi atbrīvoja tiltu 6:00 no rīta, jo atkal sāka kursai tramvajs. Tiltu viņi bloķēja ar smago tehniku, lielajiem traktoriem un smagajām mašīnām. Tieši tajā vakarā, kad pie Vecmilgrāvi tilta nošāva mūrnieku, arī Haralda postenim bija uzbrukums. Kareivji piegāja pie Haralda un izšāva divas automāta kārtas viņam virs galvas, teica, lai guļas. Haralds stāvēja kā mūris un teica, ka šoreiz nekas nesanāks. Viņš izkustēsies no vietas tikai beigts. Omonietis viņam neko neizdarīja. Tieši tajā brīdī viņa postenī skanēja radio, lai viņš varētu zināt, kas notiek citur. Omoniešiem tas nepatika, un viņi sāka šaut, bet radio kā par spīti turpināja skanēt. Tas kareivis vēl vairāk sakaitināja. Tad viens no viņiem neizturēja un kārtīgi saspārdīja radio. Kādu vakaru Haralds un viņa biedri no smagās tehnikas uztaisīja ķēdi pāri tiltam. Viņi sasēja ar trosēm traktorus un mašīnas, piesēja vienu troses galu pie tilta malas, bet otru pārlaida pāri tilta malai. Un tur pie liela traktora. Šādu ķēdi nespētu pāraukt ne bruņu mašīnu, ne tanks, un neviens netiktu pāri tiltam. Haralds stāstīja par kādu sirsnīgu kundzīti, kura viņam uz barikādēm nesa siltu tēju un maizītes. Katrā ziņā badā viņiem nebija jāmirst. Haralds atgriezās mājās 18. janvārī dzīves un vesels.